jā, tas esmu es. Iepazīsimies, Alnis. Tieši tā, un kas tur neparasts, ja kādu reizi vēlos apskatīt klātienē, vai te viss kārtībā, jo šī ir mana, atvainojiet, mūsu pilsēta Jelgava, un galu galā esmu tās simbols, Alnis taču. Kāpēc tā es nezinu, listu leģendas, kur Alnis starp divām upēm savu kāju reiz piesitis, tur radusies pilsēta, var jau būt. Kā ir patiesībā, par to arī būs mans stāsts. Pirmie fakti par apdzīvotu vietu Lielupes krastā datēti ar 1265. gadu. Šajā vietā arī cēlusies pilsēta Mītava, vēlāk jau Jelgava. Laikam ritot pilsēta aug, attīstoties par Zemgales reģiona centru, līdz Otrais pasaules karš tam pārvelk melnu svītru. Diemžēl pēc kara no Jelgavas paliek pāri 1/10 daļa. Latvijai atgūstot neatkarību, arī Jelgava atsāka izaugsmes ceļu, lai kļūtu par gudru, sakārtotu un dzīvošanai ērtu pilsētu. Kāda ir mūsu Jelgava šodien? Šodien 60 000 cilvēki un viens Alnis lepni un aizrautīgi Jelgavu sauc par savām mājām. Esam stratēģiskas nozīmes pilsēta un viena no 10 Latvijas valsts pilsētām. Jelgavai ir 2 ģērboņi, mazais un lielais. Tas mums pienākas vēsturiski, jo tieši Jelgava bija Kurzemes un Zemgales hercogistes galvaspilsēta un uz īsu mirkli pat Latvijas galvaspilsēta. Jelgava ir svarīgs dzelzceļa mezgls, kas savieno lielākos loģistikas punktus. Dzelzceļa līnija Rīga-Jelgava ir izbūvēta pirms nepilniem 2 gadsimtiem, un tā lieliski kalpo arī šodien. Varu droši sacīt, ka esam viena no viedākajām pilsētām valstī. Mēs precīzi zinām, cik auto brauc mūsu ielās, cik optisko kabeļu ir zem ietvēm. Jelgavnieku drošību gan dienā, gan naktī sargā vairāk nekā 250 pilsētu vides kameras. Noteikti Jelgava ir arī zaļa pilsēta. Savvaļas zirgu ganības, ziedoši parki, pastaigu laipas, labiekārtotas pludmales, promenādes un veloceliņi. Tas viss Jelgavnieku atpūtai un dzīvespriekam. Moderni āra trenažieri un sporta laukumi, ja vēlamies ko aktīvāku. Redz, kur atkal es. Savu zinātkāri un kāpelēšanas prasmes paši mazākie jelgavnieki var attīstīt rotaļpilsētiņā. Ja gribas ko sportiski pavisam nopietnāku, tad jelgavnieki ar sportu ir uz tu. Mums ir savs olimpiskais zelts 3x3 basketbolā. Futbolu spēlējam tīri labi un mūsējiem ir kauss hokejā. Jaunā paudze savus talantus atklāt un pilnveidot var arī daudzajos ārpus skolas pulciņos un interešu nodarbībās. Puikām puiku lietas, meitenēm kas smalkāks. Vispār jau jelgavnieki ir darbu mīloši un radoši ļaudis ar pasaules gaumi, globālām ambīcijām. Jelgavas vārdu nes vairāki uzņēmumi, kas zināmi visā Latvijā un pat ārpus tās. Ražošanas procesos nereti izmantojam modernās un viedās tehnoloģijas. Ja ir enerģija un vēlme, viss izdosies. Un enerģija ir arī jaunajos pilsētas satiksmes autobusos, precīzāk jau jāsaka elektrobusos. Tos tagad darbina zaļā tīrā enerģija. Protams, Jelgava nav iedomājama bez mūsu pils, kas lepni nes titulu Baltijā lielākā baroka pērle. Tur tagad saimnieko studenti un Latvijas biozinātņu un tehnoloģiju universitāte. Jā, Jelgavai ir savs šarms, kas iedvesmo. Tieši šeit, uz dzimtās skolas skatuves, savu pirmo koncertu sniedza 5 jauni puiši no Jelgavas grupa Prāta Vētra. Tagad viņu krāšņie koncerti pulcē 10 000 skatītāju. Esam talantīgi un radoši ļaudis. Muzicējam, dejojam, dziedam koros, spēlējam teātri, gleznojam un radām. Pasta sala, kur agrāk bija vien nekopti krūmāji, tagad ir īsta atpūtas oāze ar brīvdabas koncertzāli Mītava centrā. Tur baudām mākslas un izklaides pasākumus. Mirkļos, kad vēlamies atpūsties ar lielāku vērienu, ziemas spalgonī aicinām visus uz krāšņo ledus skulptūru festivālu. Savukārt vasarās piedzīvojam smilšu skulptūru mākslu. Atbrauciet un apskatiet paši, kas zina, iespējams satiksiet arī mani, Alni. Tāda lūk man. Mums visiem ir Jelgava. Cēla un sirsnīga, ar paceltu drošu skatienu nākotnē. Jo Jelgava ir pilsēta izaugsmei.